Man jau vispār es 13 gados pārvācos no Jelgavas dzīvot Rīgā, lai varētu pie Valdes spēlēt arī basketbola skolā un dzīvoju pie vecā tēva ar vecomāti. Un katru brīvo brīdi, kad bija laiks, braucu ar vilcienu tur uz Jelgavu pie vecākiem. Nu, tad jau gāja interesanti. 13 gadīgs. Es jau biju diezgan liels, tur zin kā. Vajadzēja iziet tur vienmēr visas, tur tumšās ielas vakari, tur stacijas laukumi, tur normāli gāja. Ja tu jau piedzīvies meklēji no mazām dienām, ja? Nu, es nemeklēju, tad toreiz nebija baigi smieklīgi, zin kā 13 gadīgs žeks. Nu jā, nu jā, nu jā. Nesāja līdz tādu vienu, un nezinu, kā viņu sauc, vai es tāds trenažieris no tāds aspekts, viņš baigi smagais, viņi tā ierulēja tādā maisiņā un izstāsta, ka maisiņš salīmēts ar gumiju, zin kā, ja kas, lai varēja malt kādam. Jā. Jo toreiz jau tu varēji sēdēt vilcienā un tev varēja vilcienā iekāpt kāds un izderbt, ja viņam patik tavs botas, tur zin kā, bija citādāk. Jā. Bet tie runā pa sportu, nu jā, nu mums bija laikam bišku citādāk. Nu, tie apstākļi, jā, tie apstākļi bija, protams, zāles, kādas ir tagad, kādas bija zāles toreiz, nu, salīdzināt nevar.